Re, viss ēters ir te! Bet šagad pirmajos 10 mēnešos 4 lielāko Latvijas komercbanku klientiem internetā un telefoniski izkrāpto līdzekļu apmērus sasniedzis 9,4 miljonus eiro. Tas ir ievērojami vairāk nekā pērn šādā laika periodā, liecina banku apkopotā informācija. Un aptaujas arvien liecina, ka ļoti daudz iedzīvotāji nezina, kā atšķirt īsta bankas darbinieka zvanu no krāpnieka. Bet vēl vairāk cilvēku nav pārliecināti par to, kā atšķirt īstu internetu veikalu no viltus iepirkšanās platformas. Dažas lietas, ko ikdienā atcerēties, un arī tādas, ko datorā vai vietālrunī darīt kategoriski nedrīkst, atgādina Anda Boša. Katram datoru un vietālruņu lietotājam būtu savā ierīcē jāuzstāda antivīrus programmas vai jālieto tā saucamais uguns mūris. Programmatūra, kas ķer un aiztur vīrusus un ļaunās programmas, saka kiberdrošības eksperts. Kategoriski nedrīkst instalēt programmas no nezināmiem avotiem. Nu, otrais, ko es pat teiktu, kategoriski nedrīkst neatjaunināt telefonu un to programmas. Jaunākas versijas ietver labojumus no iepriekšējām versijām, kas mazina uzbrucējus izmantot ievainojumības un iekļūt jūsu iekārtās. Ja telefonu krāpniekus, kas zvana ne no Latvijas numuriem un bieži runā krieviski, liela daļa cilvēku atpazītu, ar viltus interneta veikaliem ir grūtāk. Adresē vienmēr jāsāks ar burtiem HTTPS, kur S nozīmē secure jeb drošs. Ja atlaides šķiet pārāk labas, lai būtu taisnība, visticamāk tā arī ir, norāda eksperts. Tiek veidoti viltus interneta veikali ar aizdomīgi zemām cenām, piemēram, tur, nezinu, 80% un tā tālāk, nu, preci, kas maksā 200, pēkšņi maksā 20 eiro, arī der, nu, kritiski padomāt, ka visticamāk tā ir krāpšanās. Savukārt ar vien populārākās veikalu lietotnes vajadzētu ielādēt tikai no oficiāliem avotiem. Arī tās var būt krāpnieciskas, un ievedot tādā bankas konta datus, varat attapties ar patukšotu virtuālo maciņu. Galvenais, nu, ne, lai jau pielādēt no kaut kādām maz pazīstamām, nezināmām vietnēm, respektīvi, piemēram, nu, atnāk e-pasts un saka, hei, rekur jauna aplikācija, tur ar viņu var dabūt tur 90% atlaides, lai jau pielādējat, un tur ir nevis oficiālais, bet kaut kāds kreisais. Pieaugošos interneta un telefonu krāpniecības draudus ievērojuši arī Eiropas likumdevēji. Kiberuzbrukumu un dezinformācijas kampaņas, īpaši no Ķīnas un Krievijas interneta adresēm, visās Eiropas Savienības valstīs kļūstot arvien viltīgākas un biežākas. Tas ātrums, ar kādu attīstās un izplešas šīs skaitnieciskās tehnoloģijas, ir tāds, ka mēs likumdevēji nepārtraukti cenšamies to panākt, bet bieži vien to izdaram par vēlu. Šos draudus katra dalībvalsts saprot citādi, un tas aizņem laiku, lai vienotos par līdzīgu izpratni. Tad šī problēma nav tikai Eiropas Savienības, bet visas pasaules līmenī. Mūsu digitālā un ikdienas reālā dzīve arvien vairāk saplūst, secina eksperti digitālā projekta Būris jaunākajā sērijā. Tāpēc vienmēr jāatceras internetā nedarīt neko tādu, ko nedarītu arī ikdienas dzīvē. Anda Boša, Latvijas televīzija.